sapnis. Dievs varbūt ir jau brīdinājis tev, tu tāpēc varēji iziet tam cauri. Viņš pagriežās tad seja. Atdevu Dievam, Dievs ņem, skatos tikai uz Jēzu. Es momentāli skrēju upīt, jo mēs jau zinām, ka tas tā varētu būt tā bīstamība. Nu kā nav? Nu kā? Nu tad jau nav vispēku. Tu vienkārši tev kājas gandrīz saļimst, ka tu ieraugi, ka tur nekustīgs guļ. Ko nu nebaidās nemaz no ūdens. Zane, šis notikums ļoti spēcīga skāra tavu vīru. Es zinu, ka sievietes sirds ir īpaši jūtīga. Un tu to ļoti tā piedzīvoji, ko gan esi stāvoklī. Bet es domāju, ka tu arī daudz ko savā garā saprati. Ja? Dievs bieži tevi uzrunā caur pravietiskajām gleznām, esmu dzirdējis. Ja? Tad, iespējams, Dievs varbūt ir jau brīdinājis tev, tu tāpēc varēji iziet tam cauri. Un nenokrist pilnībā kaut kādā depresijā vai panikā. Tagad, atskatoties, es redzu to bildi jau vēl plašāk, kā Dievs vada un ko, kā viņš vispār mūs veido un tur. Un tad bija tāds kāds sapnis, kur es redzu gar logiem, kā ciet. Un es sapnī prasu Jānim, Jāni, kas tas tāds tur gar logiem iet? Jānis pieceļās saka, nu kā, nu taču sātans! Es tā skatos uzmanīgāk un pēkšņi pagriežās tāda seja, nu, velnišķīga, un es saprotu ārprāts. Un toreiz es pamodos un šausmīgās bailēs, un tu zini, tas nav parastais sapnis. Un tad mums sākās tāda ļoti spēcīga uzbrukuma. Nākamā rītā bija dēls slims ar diezgan smagu klepu, tāds vīruss. Un tad nedēļas beigās es biju galīgi slima ar vīrusu un tur dehidrāciju. Un vēl kas meita bija slima. Un tad sākās vēl, ka tehnika mašīna nobrūk, tad nepareizas analīzes paziņo naktī. 11. zvana ginekoloģi, kas var nosiņot, tas var nomiet jebkurā brīdī. Izrādās kļūda analīzēs. Jā. Un ar bērniņu bija analīzēs kaut kas ne tā, kā vajag. Un es guļu gultā un es saku, Dievs, es vienkārši nevaru. Ņem šo bērniņu, ņem visu, vienkārši es tev atdodu to visu. Un tad Dievs man parāda tādu bildi, tādu skatu, kad Jēzus nes manu mazo bērniņu uz pleciem. Un turklāt tajā skatā man, es sapratu, ka tas nav mana ģenerācija, tāpēc, ka Jēzus smaidīs pirmo reizi, viņš smējās, viņam pilnīgi zobus var redzēt. Tas bija lūkšanas laikā? Tas bija lūkšanas laikā, varētu teikt. Jā, nu es atdevu Dievam, Dievs ņem, un tad es redzu tādu skatu, kad Jēzus smējās ar zobiem. Es nekad neatļautos Jēzu smējošu kaut kur tā iztēloties. Man liekas, parasti viņš nu, smaida vai nu, ne jau, kad viņš būtu kaut kāds tāds nedzīvs, bet es tā nebiju domājis par viņu, ka viņš tā viegli prātīgi varētu smieties. Jā. Un viņš nes to manu bērniņu uz rokām. Un es tur pieglaudusies vēl, skatos tikai uz Jēzu. Es uz to bērniņu neskatos, bet es uz Jēzu skatos, kā viņš smējās, es to prieku gribu. Un vai tad drīkst priecāties? Un es vēl īsti pēc tam tā domāju, vai tad drīkstēji priecāties? Es taču nelaimi. Vai tad es nebiju redzējis nevienu prieku, viss tik nomācoši un tik nospiedoši. Un es biju nospraudusies gleznošu to skatu. Man viņš tā stiprināja tajā mirklī. Ja jau Jēzus priecājās un smējās, Un tad es uzgleznoju šo gleznu, izņemot sejas. Man palika Rēva seja, neizgleznot Jēzus seju mana. Un tas ir gadījums par manu mazo dēliņu, mūsu trešo bērnu Raivo, kurš ir gadus, nu, 8 mēnešus, nu, jau vecs bērniņš. Protams, ka mēs bērniņš pieskatām, bet tu nevari visu laiku 100% visu kontrolēt. Un bija kāda diena? Un tajā dienā, tieši tā bija ceturtdiena, kad es braucu atkal gleznot, es biju pabeigusi tik tālu, ka tikai sejas palikušas, un es atbraucu mājās, un mēs ar Aivīti paši pavadām laiku. Mēs mājās darījām, kas mums kāda darbi, un es biju izgājis ārā. Un darbojamies Jānis tur pie mājas, mēs tur visi trīs. Nu, laiks jau tā kā uz priekšu iet, ēst gribas. Ieskriešu, saku Jānim, pēc 10 minūtēm jānāk ēst. Man ātri kartupeļi jānokārš un mērce jāstais. Noskatos, domāju, iešu ar Aivo iekšā, bet tā kā viņš iet pie Jāņa, aiz mājas, otrā pusē, aizvājās saulītē. Es domāju, ko viņš tagad iekšā rauš, viņš man tur pa kājām, es ar kartupeļiem, nu tā kā viņš pie Jāņa. Viņam būs interesanti, ko Jānis tur darbojās. Un notika kāds neliels pārpratums starp manu un sievu, jo viņi domāja, ka es dēliņu, kurš izgāja ārā, tā kā manā virzienā pieskatu,
bet es patiesībā ar aparātu strādāju un nedzirdēju. Un viņa teica, ka pēc 10 minūtēm ir jāēd. Un... Nu, paiet 10 minūtes, nu, varbūt 15. Nu, jānāk ēst. A, kur Raival? Nezinu. Nu, kā? Momentā ārā skrienam meklēt, ir kaut kādu priekšnojautu vai kā, bet nu, meklējam un nav, nekur nav. Un es aizskrienu līdz tiltam. Nav, skatos kaimiņiem turpat staigāt, tad jau viņš būtu pārgājis, tad jau būtu redzēts. Es momentāli skrēju upīt, jo mēs jau zinām, ka tas tā varētu būt tā bīstamība. Un es redzu, nu tā ātri izskanējot, vai kaut kur kaut kas nav iekrits vai kā. Nav nekā. Un es skrienu tālāk, tur tādu krauju, un es apskrienu šķūni, ieskrienu mājā. Nāku apakaļ mierīgā solī, nu noteikti, tad jau var atrast. Nu es jau kamēr grūtniec aiziet tur tos metrus un apakaļ. Nu, jau būs atrasts. Nu, es skatos, Jānis staigā, es prasu, nu, ir, nav. Savu siltumnīcā paskatos, nav jau īsti, kur, nu, viens variants ir, kur mežā iegājas, otrs es skrienu uz upīti vēlreiz. Nu, kā nav? Nu, kā? Nu, tad jau nav vispār. Kā? Es saku, ej, vēlreiz uz upi skaties, jo viņš uzreiz aizskrēja priekš uz upi. Es saku, meklē vēl upē un es vēlreiz mājā. Pieskaņu nakal pie upītes un es skatos, nekā nav, bet domāju, nu labi, iešu rūpīgāk, kāpšu lejā un iešu, tur tādi līkumi viņā ir. Un tad tu vienkārši tev kājas gandrīz saļimst, ka tu ieraugi, ka tur nekustīgs guļ krekliņā bērniņš ar galvu uz leju miris. Es iznāku no mājas, es dzirdu, palīgā! Tādā aizskautā balsī, un es tādā vispār balsī Jāni dzirdējusi nebija. Un es viņu, protams, izrāvu ārā momentāli, uznesu tādā kraujā augšā. Un es nāku no mājas, un es vienkārši skatos par kalniņu, nāk Jānis ar rokās, nes man bērniņu. Un es vienkārši, viss, kas dzīvē pieredzēts, bet zinu, tā nu, ir šoks. Mēs tiešām saucām uz Dievu, tur vienkārši Dievs glāb, palīdz, atdzīvini. Es momentā pēc telefona, es saprotu, ka jāzina ātrajiem, ka tur ir momentā jārīkojās pie piezinai ātrajiem. Bet tāds pārāks sajukums nebija, es saku uzreiz, lai instruējiet, kā elpināt bērns iekrits upē ātri, sakiet, ko darīt. Un mūs konsultēja ātrās palīdzība, kā konkrēti, cik reizes tur spiest sirds masāžu, kā elpināt. Un tā es tur pat arī grūtniecīt pumpēju to sirdi un elpināju. Nu, Jānis palīdzēja, mēs abi kopā un tad faktiski 23 minūtes mūs instruēja pa telefonu. Mēs uzmaiņām to visu darījām, nu, kā mācējām. Bet tas notika apmēram pusstundu un nekāda rezultāta. Un tev piepūšās vēders, tev bērns ir bāls, ļumīgs, nekustīgs. Un tu... Uz beigām es sapratu, ka īstenībā mēs nepareizi visu darījām. Bija jādara daudz intensīvāk. Es tur ar kaut kā, ja es domāju, ja es varu pumpēt. Beigās, kad man instruktori pateica, vajag tā hops, tā ātrāk, tad es sapratu, ka es nemaz to nevaru izdarīt. Es nozīmē, ka visu šo laiku, kad es ik pa laikam to darīju, tad tas viss bija arī, nu... diezgan nemākulīgi. Atbrauc ātrie. Ātrai pārnes uz to vietu, tur citā vietā zālītē, un viņi turpināja atdzīvināšanas šo te darbību pusotru stundu. Un parasti tā nenotiek. Protams, ka tur bija laika cerības tā, ka, nu, ka nebija pilnīgi bezcerība, bet nu, faktiski sirds dabiski nestrādāja. Es pats tos aparāts redzēju, viņš neelpoja, un tas notika vēl pusotru stundu. Wow. Bija tas mokošais miers. Pilnīgi liekas, Dievs sagrāba tādā mierā, no kur nevar tikt ārā. Jo man bija tā sajūta, es gribu bļaut. Šis tas mirklis, manas rokas ir brīvas, ārsti strādā, tagad vienkārši vajag pacelt rokas, raudāt, bļaut un saukt un pavēlēt. To mēs arī darījām. Tur es nesākumu lūdzu, tur jau varbūt pārāk skaļi vai ko tu tēvs var citu darīt? Tu esi gatavs, nezinu, zemi graust. Mēs ar sievu abi lūdzām, saucām, lai viņš atgriež dzīves dvašu. Un mūsos ienāca tāds pārdabisks miers. Bet vienkārši tāds miers, ka tu neko nevar izdarīt. Ir vienkārši tāds, nu, es pat paraudāt nevarēju. Nē, nu, es tur, nu, kādas asaras, protams, izlies, tur guļu un tur Raivītim to kaiņu nedzīvo, kamēr viņu tur atdzīvina. Bet vienkārši tāds riebīgs miers, teikšu godīgi. Mm-hmm. Es būtu gribējis tā bļaut. Man bija vienalga stāvoklī, nestāvoklī. Šis ir mirklis, protams, kad mēs izbrēcam no Dieva. Bija tāds sanīkums un Jānis man saka, nu, aizsūtiču aizlūdzējiem īziņas.
Tas bija pēc pirmās stundas. Tu kā tikai tu tur guli un gaidi spriedumu, Dievs. Ko tu teiksi? Kas būs dzīvība vai nāve? Jā, kad nāca tās pirmās atbildes no lūdzējiem, tad bija tā sajūta, kad paceļās tāds lūkšanas spēks, tāds pilnīgas. Un es arī sapratu, es te neesmu viena Dievs tavā priekšā. Mēs tagad esam daudz, un mēs tagad stāvam tavā priekšā, un mēs saucam, un mēs brēcam. Dievs apžēlojies uz tā kā tautu, man liekas, kā Estera. Mēs te visi stāvam tagad tavā priekšā. Un jā, bet pagāja vēl stunda. Tāda gaidīšana. Wow. Jā, nu, protams, tas skats, jā, tur tas bērniņš piepūst vēderu, zilgans tāds. Arī tādas cerības kaut kā pēc tā, ko tu redzi, jā, liekas, ar prātu tu saproti, kā diez vai, jā. Bija tāds moments, kad jau likās viss. Ievada jau kuru adrenalīnu un tur arī, nu, prāts saka viss. Nu, tu zini, ka Dievs ir varens Dievs, ka Dievs var izraut, bet tas nenotiek un nenotiek un nenotiek. Un bija viens tāds moments muļķīgs, it kā ārsts saka, atnesiet bērnu kontūru. Es tā, kādu kontūru? Es biju, nu, pirmā doma ir kontūri, kad nokrīt no daudz stāv mājas, piemēram, cilvēks, tad viņam apvelk tādu kontūru apkārt. Es domāju, nekāda kontūra te nebūs, viņš dzīvos. Bet viņi izrādās, tas ir apzīmējums kaut kādam aparātam vēl vienam, ko tur pieslēdz klāt. Un tad vienā mirklī es redzu, kad sāk sirsniņu vāji, sāk strādāt bez mākslīgās aparatūras. Un viņš sāk tā raustīties un tā kā elpot nedaudz. Un tad, nu, tad tajā mirklī Dievs deva atpakaļ šo žēlstību, deva atpakaļ šo dzīvību. Wow. Un tas bija tāds, nu, es aizgāju beidzot līdz mājai, un tad man gan drusiņi tā kā tāds elpa, nu, kā tāds aizturēts raudas, gaudas iznāca ārā, es tās spriedzes aizturētās, ka tiešām ir būs. Jā, un tad mēs nesāmies uz slimnīcu, un ar ātrējiem Jānis vēl aizbrauc pēc bērniem, kas bija skolā bērndārzā. Tajā braucienā uz Rīgu pie viņa mans dēliņš teica, ka nu, tik ļoti, kā es tad biju lūdzis pie stūris, un es ļoti, ļoti lūdzu Dievu tajā mirklī, kauc uz Dievu, es lūdzu, nu ko gan citu tu kā tētis var par savu bērniņu teikt. Vispār. Man tāds miers, es saprotu tā, es vēl sakrāmēju botiņas līdzi un jaciņu tā, nu es saprotu, ka pa nakti jau stabili, ka paliksim, bet nu tā kā uz mājās braukšanu taisamies. Lai gan stāvoklis bija galēji kritisks. Ja Dievs izsauc no nāves, tad viņš to darīs līdz galam. Šeit mēs arī redzējām, ka Dievs vēlās atdot šo dzīvību un arī ticējām, ka atdot to veselību bērnam, jo ne par velti viņš atgrieztu vispār. Protams, mēs intensīvajā terapijā aizbraucām un stāvoklis jau pa ceļam pienāca ziņas bija ļoti, ļoti smags. Bija tāda sajūta, ka tur jebkurā mirklī var kas izgaist tā dzīvība. Bet es vēlreiz uzsvaru, cik brīnišķīgi, ka tev ir uz ko paļauties, tev ir Dievs. Man kapelāni pienāca un piedāvāja psihologu un piedāvāja eņģelīti. Man nevajag psihologu, man nevajag eņģelīti, man vajag Jēzu Kristu pašu. Man nevajag nevienu amuletiņu, nevienu, neko. Man vajag pašu dzīvo Dievu šeit un tagad tuliņu tiešajā sakaros uz vietas. Bija tieši lieldienu dienā Kristus augšām celšanās svētkās mūsu dēliņam pateica, ka viņš būs dzīvotājs. Jo līdz tam laikam viņš jau bija pie sistēmām un nebija skaidrs, viņš pastāvīgi sirds darbosies un elpos. Un arī šajā intensīvās terapijas nodaļā mēs visu laiku lūdzām Dievu, uz viņu paļāvāmies, lai viņš ir tas, kas ir darītājs. Mēs lasījām Dievu vārdus un citējām daudzus, kur teiksim, ir gan lāce ar augšām celšanas, gan airas meitiņa. Un ļoti arī bija brīnišķīgi ārsti un kolektīvs intensīvajā terapijā. Un mēs arī viņu rokas svētījām un ticam, ka Dievs darbojās arī caur medicīnu un ārstiem un zālēm. Bet mēs uzsvērām un arī paši ticībā šo satvērām, kad mēs pilnībā paļāvāmies uz Dievu un mēs redzam, ka viņš ir varenais ārsts, viņš ir varenais dziedinātājs un viņš darīs savu darbu neatkarīgi no prognozēm. Un es tā izjutu, ka es negribu dzirdēt nevienu balsi un nevienu cilvēku, kas atslēdz skaņu, neatbildēja no vienu telefonu zvanu. Negribēju izdzirdēt pat mierinājumus vai man nekas nemierināja. Man bija prieks par tām izziņām, kur man sūtīja Dievu vārdu, tas ir viss, ko man vajag. Bija pat tāda pārdabiska momenta, ka man sievas atvēra Dieva atklāsums tā kā garāk. Bet es redzēju vīziju, ka mēs te ar Raivo abi
Plaukšķinot plaukstas, dziedam Jēzu, mēs tevi slavējam, Jēzu, Jēzu, mēs tevi godinām. Un Raivīts priecīgs, plaukšķina dejo un es tur kopā, un pēc tam Jānis pienāka bērniem, tur pat tajā kalniņā, kur iznesām viņu no tās upes. Un es jau biju tajā iekšā, un tik labi bija, un Dievu miers, un tad es dzirdu. Tad Dievs lika garā lūk tādas kā bazūnas skaņas. Un mēs paši redzējām tā kā virs gultiņas iemirdzamies, gaisa ievibrējumu un arī šo te palātu mēs attīrījām, reļu svaidījām, attīrījām no ļauno garu, jebkādas ietekmes. Protams, mēs ar Raivo svaidījām reļu katru reizi, laikam, nezinu, cik tur reizes sanāk, 3-4 reizes dienā. Likām rokas un ārstiem teicām, jūs, es saku viņiem, nesakiet prognozes, vienkārši pasakiet, par ko lūgt. Par ko tagad lūgt? Viņi saka, pa plaušām. Skaidrs, lieku rokas, lūdzu. Viņam vienā mirklī tā kā tās kruškurs uz iekšu gāja, nevis uz āru, tā kā vajadzētu, bet tā kā plaka, un es lieku rokas un lūdzu, un es jūtu Dievu spēku rokās, un Dievu tuvumu, un vienkārši pastāvīgi Dievu tuvumu un Dievu spēku, un es skatos ceļās uz augšu jau kārtībā, kruškurs kārtībā, tagad pa ko lūkt, bet pamatā bija tāds Dieva, tāds tuvums un tāds pilnīgs apliecinājums, es dziedinu, nāk dziedināšana plūst, un tad es jau saprotu, ka man vairs nav jālūdz, es pat vairs nelūdzu. Es saprotu, ka Dievs sūta un plūst tā dziedināšana, un es tikai svētīju, Jēzu, tavs rokas, tavs brūces, tavs dziedināšana, es slavēju svētīju. Kā pateicība jau gāja kā vairāk, pateicība, ja? kā tāds, kā ātrāk, vairāk nāc, vēl vairāk intensīvāk. Un tās lūkšanas arī notika palātā, tie ārsti redzēja, ko jūs tur lūdzat? Protams, protams. Jums nebija tā, ka, nu, mēs ko viņi tagad pa mums padomās? Nē. No pirmās dienas mēs teicām, jo pirmajā dienā Jānis jau var pateica ārstam, mēs ticam, būs pilnīgi dziedināšana. Jo faktiski viņi nedomāja, ka viņš dzīvos. Bija ļoti, ļoti bēdīgs prognozes. Stāvoklis bija graujošs. Galēji. Nu, kad cilvēks ir miris, tad tiek bojāti pilnīgi visi cilvēku orgāni. Skatījās, kad cerības ir mazas un bija negatīvas prognozes, protams, par smadzeņu darbību un visādiem iekšējiem orgāniem. Un arī sākotnēji viņa stāvoklis bija ļoti grūts, viņš pat nevarēja noturēt savu galviņu un arī neēda no sākuma vēl ar zondi, bet patiešām varēja redzēt ātru progresu. Bet, ja Lācar pēc 4 dienām smirdošu var izvest ārā priecīgu, tad kas ir šis gadījums priekš Dievu? Un mēs satvērām arī garā, kad būs pilnīga dziedināšana, kad Dievs grib pagodināties pilnībā. Patiešām varēja redzēt ātru progresu. Mans dēls Raivo sāka pat ēst pēc pāris jau dienām, izņēma arī zondi. Drīz vien jau bija tā, ka viņš sāka noturēt arī jau galvu. Un tas progress notika diezgan strauji. Bet bija viena diena, kad mums ar sievu starpā radās nesaskaņas. Tā bija kā tāds durvis tums spēkiem un Raivo kļuva tā kā sliktāk. Viņam bija piepampus acis. Bija tāda tiešām tums savā ziņā klātbūtne sanāca caur mūsu tādām nesaskaņām. Viņam parādījās neliels tādas epileptisks izpausmes. Bet mēs vakarā ar sievu izlūdzām viens otram piedošanu, samīļojām un arī daudz par mums aizlūd. Uz iestājās un mēs nožēlojām. Un tā bija tā, ka viņš arī, nu, viņu uz kājām jau lika rociņu, drusiņu turējās pie gultas. Rehabilitologs ņem ceļ vienu rociņu, otru rociņu kāņu, lai pilnīgi neatrafējās. Atnāk Jānis. Nu, es, man ar tajā dienā liekas, nu, nav šodien nekas īpaši. Man prasa tur īziņā rakst, kā iet, saka, nu, nekas tāds nav. Nu, stiprinam, turpinam teiksim, stabilizēties. Un kopš tās dienas tālāk notika arvien lielāks un lielāks neredzēts progress. Viņš sāka no sākuma noturēt kājas, pēc tam viņš sāka jau, viņam vienu rociņu tikai kustējās tā normāli, viņš sāka abas rokas kustināt. Atnāk Jānis tagad uz savām 3 stundām. Es tagad nāku apakaļ, viņš man rāda video, tu pasties. Es skatos, es noticēt nevaru. Jānis tur Raivo pie rokas un viņš iet vienkārši tipu tapu priecīgs, staigā pa koridoru. Es skatos vienkārši,
vispār ko? Nākamā dienā atnāk ārsti, es ārstēm rādu. Nākamā dienā viņš vēl stabilāk, kad man vairs roku nevajadzēja dot. Viņš vienkārši skrēja jau, es viņam pakaļ nesos, viņš tāds nestabils. Mm-hmm. Viņam pēkšņi visas rokas, kājas, viss galva, viss ceļās augšā, nu, burtus vienā mirklī. Un ārste nāk viena, pēc tam atskrien otra, abas skatās un brīnās, viņa saka, jo pirms tam teica, ziniet, jūs filmējat, ja viņš paceļ rociņu, ja viņš paņem rociņā mašīnīti, filmējiet, tāpēc, ka mums ir ārstu tās sapulces pirms katras dienas, un mums ārste netic, ka viņš ņem to mašīnīti. Tas bija diena iepriekš tā saruna, ka viņš vispār spēja satvert, un vispār, ka viņš saprot, ka tā ir mašīna, un spēja reaģēt adekvāti. Un viņi saka, filmējot un fočējot, jo mums ir jāstāsta tiem kolēģiem, jāplāno rīcību plāns, un mums netic, ka var būt tik labi. Filmējiet. Un tagad viņi nākamā dienā atnāk, un viņš staigā, un viss, un liekas, rehabilitologs tikko kājas cilē, lai neatrapējās, viņš skrien. Un tad kāda informācija man ienāca par to, kas notiek tajos koridoros, un man saka, klausies, visi par to runā, visi ārsti par to runā. Un kad citi, kas atnākuši tagad no lieldienu atvaļinājumu, dzīvi šobrīd pārdomā, ka viņi ir uzzinājuši, kas to lieldienās ir noticis. Tie ārsti saka, nu dokumentējiet, ierakstiet, fotografējiet. Un pašās pēdējās dienās jau, kas bija pat nepagāja pilnas trīs nedēļas, kādas diva pus nedēļas, tajā svētdienā divas nedēļas pēc lieldienām viņš sāka jau vārdiņus runāt, ko mēs visvairāk gaidījām. Un burtiski trijās dienās jau viņš pilnu valodu ieguva un pat jau sāka jaunas vārdiņus runāt. Un tad beigās bija tāda kurioza situācija, ka ārsti, redzot šo straujo progresu, bija tik tā kā vēlējās mūs sūtīt uz kustību un runas rehabilitāciju, ko citi vecāki pat ļoti izprasa saviem bērniem. Jā, un tad bija tā, ka es saku, mēs gribam braukt mājās. Bet viņi man saka, bet re, kur es atvedu tikko ārsti, mēs tagad plānojam rehabilitāciju. Kā tālāk? Es saku, bet man nevajag rehabilitāciju. Raivo ir tieši tāds, kāds bija. Un viņam pēdējās pāris dienās arī valoda atraisījās, un viņš sāk runāt, un es dzirdu vārdus visādus, ko es nebiju tā dzirdējusi. Viņš pat vēl precīzāk atkārto. Un tad atnāca tas galvenais virsārsts, un istabiņā arī novērtēja Raivo, tur staigāja tupās un vēl ko. Un es saku, nu jūs viedokli par rehabilitāciju, viņš saka, pilnīgi garām. Priekš kam jums rehabilitācija? Nav jāsūtīt tur vīrusu ķert, ja? Un tad šajā mūsu gadījumā tā atkrita. Un tā kā arī šeit ārstu vidū viņi redzēja, ka notiek kas pārdabisks. Protams, cik mēs bija iespējami, mēs liecinājām par ticību Jēzum Kristum, viņu varenajam spēkam, kur arī mēs redzējām. Paši bijām pārsteigti, to redzēja arī citi. Kopā mēs bijām nepilns trīs nedēļas, divas nedēļas un sešas dienas višas līdz izrakstīšanās brīdim. Un pašās beigās, kad jau mēs izrakstījāmies, man teica, ka ir ārsti, kas īpaši nerunā, viņi klusē. Tāpēc, ka skaidrs, ka tur neko citu nevar pateikt, kā tikai vienu vārdu, ka tas ir Dievs. Bet viņi iekšēji tik un tā pārdomā un arī ticībā piepildās. Ārsti iekšējā tīklā tika izsūtīts no galvenās vadītājas paziņojums, ka ir noticis kas? Lieldienu brīnums. Tad viņa to pateica, ka tas ir lieldienu brīnums. Viņš atbrauc mājās pilnīgi pieliec ar mīlestību. Priecīgs un jā, un arī pie upes nāk un nebaidās nemaz no ūdens. Un man arī saka, nē, nu tas ir brīnums. Nē, nu kā pilni no ūdens, jo nu, tas jau nu gan būtu sagaidāms, ka tagad turpmāk no ūdens būs bail. Nemaz, necik. Un man, kad atbrauc mājās pēc tās slimnīcas, un tad tikai es sāku aptvert vispār visu to lietu. Līdz tam es burtiski koncentrējos uz to situāciju, tad es tikai aptveru. Un vēl tagad faktiski nevar aptvert to. Tas ir Dievs, ir pagodinājies šādā veidā, un mēs pazemībā viņus slavējam un pagodinam. Un jā, viņš tur peldēja briesmīgi. Nedzīvs mazbērniņš, bet es esmu pārliecināta, ka kā tai gleznā, viņš bija uz Jēzus pleciem un pilnīgi Jēzus smējās un arī Raivo smējās un viņš ir drošībā. Paldies Dievam, paldies Dievam. Paldies Dievam, jā. Un paldies draudzei un tāda mīlestība, es nezināju, ka draudzē ir tāda mīlestība, pirmoreiz piedzīvoju tādu atbalstu, tādu mīlestību, es neesmu nekad tā iestājusies par svešu bērnu, nekad es tā neesmu lūgus par svešu.
Mums draugi saka, viņi nekad dzīvē pieauguši cilvēki. Saka, es nekad dzīvē tā neesmu Dievu lūdzis kā šajā laikā. Jāsaka tā, ka kopš mēs Raivo redzam tagad, katru dienu, nu patiešām ir grūti joprojām tā pilnībā sagremot, jo tāds sajūta, ka nekas tāds vispār nav bijis, jo viņš ir pilnībā atjaunots, viņš ir pilnībā dziedināts. Un Dieva brīnums ir tā noticis, kad es joprojām skatos un nevaru noticēt. Tiešām tas ir piepildīts.